last night in Texas we had tornadoes. Pagājušajā naktī Teksasā bija tornado. Tornadoes in Texas are different from maybe some of the storms we have here. Tornado Teksasā, protams, ir ļoti atšķirīga no tām vētrām, ko mēs šeit Latvijā zinām. When you have warm, moist air, Kad jums ir ļoti silts, tāds sajaukts karsts gaiss, then you have cold air in a cold front. un tad ir kāds augstā gaisa fronte vai zona. And when those two come together, Kad tie divi satiekas, šīs divas gaisa masas, sometimes there's just rain, dažkārt ir tikai lietus, sometimes there's wind, dažkārt ir vējš, and then sometimes there's tornadic wind. un dažkārt ir tāds tornado veida vējš, And that's very dangerous. un tas ir ļoti bīstams. So yesterday where the warm and the cold front came together Un vakar, kur tas karstā un augstā gaisa masas nāca kopā, was right close to Canton. bija ļoti tuvu pie Kentonas, And that's very close to Athens. kas ir ļoti tuvu Atēnu pilsētai. All the people that went with the handbell choir, we went to Canton to the market. Un mēs visi bijām Kentonā, tajā atceramies tie, kas bija ar zvanu ansambli, tur bija tāds lielais tirgus brīvdabas. So there's been tremendous damage there, Tur ir nodarīts milzīgs postījums tajā vietā. and at least 5 people were killed last night. Un diemžēl kādi 5 cilvēki ir gājuši bojā vakarā. It's something that we live with in Texas. Tas ir kaut kas, ar ko mēs dzīvojam Teksasā. We know it's going to happen in the spring, Mēs zinām, ka parasti tas pavasarī notiek, but it doesn't make it any easier to accept. bet tas nepadara to vieglāk, lai to pieņemtu. As far as I know, my family and the Athens church family are all okay. Cik es zinu, gan mans ģimenes cilvēki, gan arī visi no mūsu Atēnu draudzes ļaudīm ir drošībā un viņiem ir labi šobrīd. But I'm sure there's going to be friends that have had homes damaged and injuries and those type of Bet things. es zinu, ka viņu draugiem ir kādiem noteikti kādi gadījumi, kur ir mājas postīts un varbūt kādi citi ievainojumi notikuši. And so just remember them this week as you pray. Un es vienkārši lūdzu jūs atcerēties šos ļaudis, kad jūs šajā nedēļā lūgsiet Dievu. So what I wanted to talk with you about this morning Tas, ko vēlētos ar jums šorīt par ko runāt, are decisions. ir par lēmumiem. Some of us don't like to make decisions, Kādiem no mums nepatīk pieņemt lēmumus, but we make hundreds of decisions every day. taču mēs pieņemam ikdienas simtiem lēmumus. I often hear people say that we do not have free will, that God did not give us free will. Es bieži vai dažkārt dzirdu, ka cilvēki saka, vai mēdz teikt, ka mums nav brīvās gribas no Dieva dotas, Because they didn't get to pick who their parents were. jo viņi nevar izvēlēties savus vecākus, They didn't get to pick where they were born. vai arī to, kur viņi ir piedzimuši, to nevar izvēlēties. They didn't get to pick who their brothers and sisters were, Nevar izvēlēties arī to, kur ir tavi brāļi vai māsas, or the color of their skin, vai to, kāda ir viņa ādas krāsa, or lots of other things. vai arī daudzas citas lietas. And they become bitter about that Un viņi kļūst rūgtumu pilni šo lietu dēļ, because they think God has made that decision for them, jo viņi domā, Dievs šos lēmumus ir pieņēmis viņu vietā. and they can't ever recover from that. Un viņi nevar no tā nekādīgi izvairīties, jeb atgūties vai aiziet. I would say it's the opposite. Bet es vēlētos teikt gluži pretējo. He does give us free will. Viņš patiesi mums dod brīvu gribu. We can make decisions of all kinds, Mēs varam visdažādākos lēmumus pieņemt savā dzīvē. and we're going to mess up those decisions. Un dažkārt mēs arī to visu, kā saka, salaižam drīzstē ar tiem lēmumiem. We may pick the wrong career. Mēs varam izvēlēties nepareizo karjeru, piemēram. We might pick the wrong town to live in. Vai arī, piemēram, izvēlēties nepareizo pilsētu, kurā dzīvot. We may pick the wrong friends, Vai arī izvēlēties neīstus draugus, ar kuriem and draudzēties. they influence us to do things we shouldn't. Un viņi ietekmē mūs darīt lietas, kuras mums nevajadzētu darīt. We make decisions, important decisions all the time. Mēs pieņemam ļoti nozīmīgus lēmumus nepārtraukt savā dzīvē. But the great thing is, Taču tā lieliskā lieta, tā lielā lieta ir tajā, we make one right decision ka mēs pieņemam vienu pareizu lēmumu,
And that cancels out all of the wrong decisions we've ever made. Un ka tas var atcelt, ja mainīt visus tos nepareizos lēmumus, ko iepriekš esam pieņēmuši. When we make the decision to follow Jesus Christ, Un tas ir lēmums, kur mēs pieņemam sekot Jēzum Kristu. now we have made the one decision for eternity. Un tas ir lēmums, kur esam pieņēmuši attiecībā uz savu mūžību. Now God could have done it this way. Dievs varētu izdarīt šādā veidā, piemēram. God could have said, I'm going to let you pick who your parents are. Dievs var teikt, labi, es ļaušu tev pašam izvēlēties savus vecākus. And I'm going to let you pick who, what city you grew up in. Un tu pats varētu izvēlēties, kurā pilsētā uzaugt. And I'm going to let you pick all of these other things, all these other Un decisions. es atļaušu tev pieņemt visus pārējos lēmumus, droši. But I get to choose where you spend eternity. Bet es izvēlēšos, kur tu pavadīsi mūžību. But he didn't do it that way Bet viņš to nedara tādā veidā. because he loves us. Jo viņš mīl mūs. And he says, I'm going to let you make that decision. Un viņš saka, es ļaušu tev pieņemt šo lēmumu. I chose where you were born. Jā, izvēlējos to, kur tev piedzēra. I chose who your parents were. Jā, izvēlējos to, kas ir tev vecāki. But you get to make the most important decision. Taču visbūtiskākais lēmums ir paliekais tevis. No matter what's happened in your life, Un neatkarīgi no tā, kas notiek tavā dzīvē, you make that one right decision tu pieņem šo vienu pareizo lēmumu. and you spend eternity in heaven. Un tu pavadīsi savu mūžību debesīs. I think some of us probably in this room Es pieņemu, ka kāda no mums šajā telpā have put off decisions. ir dažkārt atlikuši vispār tādu opciju kā lēmumu pieņemšana. We've never made that decision to follow Christ. Un mēs varbūt nekad neesam pieņēmuši šo lēmumu sekot Jēzum We've Kristum. thought about it. Esam par to domājuši, We've read about it. esam lasījuši par to, We've listened to pastors and teachers. esam klausījušies mācītājs un skolotājs, But for whatever reason, bet arī kaut kādu iemeslu dēļ we've not made that decision. neesam pieņēmuši šo lēmumu. Just as those tornadoes came yesterday, Līdzīgi kā šie tornado, kas vakar notika. just as a car wreck might happen in 3 minutes, Vai tāpat kā varbūt var kāds negadījums uz ceļa notikt dažu minūšu laikā. we don't know what's going to happen. Mēs nezinām pa īstam, kas notiks. When you don't make your decision, Ja tu neizdari savu lēmumu, you're making a decision. tu ar to jau pieņem lēmumu. Don't wait too long to make your decision. Negaidi pārāk ilgi, lai pieņemtu šo būtisko svarīgo lēmumu. You have questions, Tev ir jautājumi. Oleg's or myself or others would be glad to counsel with you. Ja cilvēki, kas ar tev, esi vai mācītājs vai kāds cits, var tev dot padomu šajos jautājumos. There are no other decisions that you absolutely have to make correctly. Un nav pārējie lēmumi tādi, kur būtu obligāti tik precīzi jāpieņem korekti. That's the one decision you have to make Taču correctly. šis vienīgais ir tas lēmums, ko ir jāpieņem korekti, precīzi, atbildīgi. Paldies. Thank you. Have a great week. Lai jums